Re! Viss ēters ir te! Tikmēr daudzās Latvijas pašvaldībās stājušies spēkā paaugstināti apkuras tarifi. Apkura kļuvusi dārgāka Ventspils novadā, Rojā, Salacgrīvā, Pļaviņās un citās pilsētās un novados. Un tas notiek laikā, kad biržas cena gāzē samazinās. Ekonomists Pēters Strautiņš skaidro, ka biržas cenas samazinājums vēl nenozīmē, ka kritīsies tarifi. Ja cenas saglabājas apmēram pašreizējā līmenī, tad varbūt pēc kāda laika, kad jau tā vidējā cena jau kaut kādā ilgākā pagātnes periodā būs samazinājusies, tad varbūt varētu cerēt uz kādu nelielu tarifu kritumu, bet nav pamats cerēt uz daudz zemākām siltuma cenām. Ne šajā apkuras sezonā un pat ne nākamajā. Pirmais risinājums – mainīt primāro enerģijas avotu no gāzes uz kādu citu. Visdrīzāk tā būs biomasa, savukārt tur ir variants šķelda, malka, granulas. Tiesa cena strauji auga arī šķeldai un vairākās pašvaldībās, kurās tarifs tagad strauji audzis, apkurai izmanto tieši šķeldu. Piemēram, Ventspils novadā, kur vairākos pagastos tarifs pieaudzis par vairāk nekā 200%, sasniedzot pat 212 eiro par megavatstundu.